Katru kasti un saini ar saziedotām lietām pirms ielikšanas busiņā nosver. Svars būs jānorāda muitas deklarācijā. Te ir ģenerātori, veļas mašīnas, pārtika un daudz kas cits Hersonas iedzīvotājiem un aizstāvjiem. Mēs viņus pazīstam no tā laika, kad uzspridzināja Kehovas Heso. Un kopš tās dienas arī var teikt, es braucu tikai uz Hersonu. Kaut arī kolēģi musēja brauc pa visu Ukrainu, uz Harkivu, uz Kijevu, palīdz visur, bet ne, mans tiešais galamērķis ir Hersona. Sešos koferos ir ūdens filtri Hersonas jūras kainiekiem. Kuri mīt uz salām, kuri ir ierakumos un kuri, diemžēl, kad aizbrauc, viņi aizbrauc uz nedēļu, uz divām, un kur nevar iziet ārā. Un, lai nepiegādātu ūdeni un neapdraudētu viņu dzīvības, mēs piegādāsim ūdens filtrus, ar kuru viņi varēs attīrīt Dņepras upi un turpat tās arī viņu uzreiz lietot. Filtrē 60 litri stundā, visa instrukcija, visa ir ukraiņu valodā. Ļoti parocīgi, jo sver 10 kg tikai, tā kā ir ļoti operatīvi pārvietot par dzertīru ūdeni. Savukārt ukraiņu dronu vienībai nogādās monitorus. Bērnu patvērtnei rotaļlietas zīmēšanas piedarumus planšetes arī novusa galdi te ir. Bet Hersonas slimnīcai aizvadīs datorus. Viņam tā datorsistēma ir ļoti, ļoti švaka un viņi pat nevar ievadīt iekšā analīzes, neko nevar izdarīt. Viss notiek ar roku. Vienu dienu it kā viņiem pietiek viss un pēc 10 sekundēm viņiem vairāk nav nekā. Biedrības busiņa ar palīdzības sūtījumiem uz Ukrainu brauc regulāri. Vienu, divas reizes mēnesī. Nokomplektēt kravas ir aizvien grūtāk, jo ziedojuma apjoms būtiski sarucis. Es pat teiktu uz 50-60%. Ja pirms divām gadiem, kad pilna mēroga iebrukuma, teiksim, Krievijas iebrukuma Ukrainas teritorijā, palīdzība bija ļoti liela, ne tikai no fiziskām personām, bet arī no juridiskām personām, tad tagad šo ziedojumu apjoms ir krities. Nedaudz ir piekusuši, taču es tiešām aicinātu nenogurt. Jo tas, kas notiek Ukrainā, nedodies, var notikt arī mūsu teritorijā. Ja, tādēļ nedrīkst padoties un tik uz priekšu. Vajag ziedot, lai tas karš beidzas Ukrainā un nekur tālāk. Biedrība Tev meklē sadarbības partnerus, kuri varētu atvēlēt nevien materiālu tehniskos līdzekļus, bet ziedot arī naudu, turklāt ne tikai konkrētiem palīdzības projektiem, bet piemēram arī degvielas iegādei, autobusu īrei un citiem izdevumiem, kas saistīti ar kravu nogādāšanu. Judita Čunka, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.